Nākamā disciplīna skaitceļā 800 metru skrējiens vīriešiem. Ar 41. numuru startēs Ville Lampenens, Somijā. 44. numurs Raimonds Vallers, Igaunijā. 42. numurs James Bones, Lielbritānijā. 40. start numurs Arne Nirks, Igaunijā. 38. numurs Jozefs Menārds, Lielbritānija. Šogad skrējis minūte 48.17. Labākais laiks starp dalībniekiem. 36. numurs Kristaps Valteris, divkārtais Latvijas čempions. 16. starta numurs Pauls Ārens, Latvijā. 14. starta numurs Renārs Stepiņš, Latvijā. Pērnā gada Latvijas čempions, šo sezonu minūte 48.22. 45. starta numurs Denis Krugers, Vācijā. 39. Staņislavs Maslovs, Ukraina. 37. numurs Oskars Burmanis, Latvijā. 43. numurs Rimgaudas Morkunas, Lietuvā. Un 46. numurs Jānis Razgalis, Latvijā. Uzmanīgu startā. 16 dalībnieki. Šķērpēšanas sektorā pēc lielām izmaiņām 80-29 Rolands vadībā, aiz viņa Šakarjonovs Uzbekijs 79-83. Aleksandrs Ničiperjuks nedaudz tālāk 79-90. Un veiksmīgs metiens arī izmantot pirmajām. Noslēdzošais aplis 800 metru skrējienā. 80-43 Sigismunds Irmais izvirzās par līderi. Tātad, Andri, jau 3 dalībnieki tālāk par 800 metriem. Nē, tikai 2. Viens, no 2 tur sprīža attālumā no 80 metriem. Un ar aplausiem, domāju, mums vajag uzmundrināt 800 metru skrējienu dalībniekus. Viņi tuvojas finišam. Jā, labi, vēl skaļāk, palīdzam. Ļoti interesants finišs būs. Ļoti sīvs sacensību konkurence. Kurš būs uzvarētājs 800 metros un iegūs Rīgas kaustu? Četrdesmit numurs, Andri. James Bones, Lielbritānija. O, tiešām Lielbritānija šodien liela dienā Rīgas kapsos. Ļoti daudz uzvarētāju ir mums no Lielbritānijas.